Artur, viena no interesantākajām spēlēm tavā karjerā, jo sanāca, ka Igauni beigās 10 minūtes pat nespēja bumbu dabūt grozā. Jums bija līdzīgi tāds ļoti aizsardzības stila basketbols bija laukumā. Jā, no Igauniem vienmēr ir interesanti. Viņi ir tādi kā suņi iekožās kājā un nelaiž vaļā, un viņi iesāk spēli labi. Mēs savukārt iesākām atkal. Kārtējo reizi bija komunikācijas kļūdas un iekritām tādos vieglos punktos, atdeva viņiem brīvus metienus, bet es domāju, ka pats svarīgākais tā viss ir, ka mēs paši sev parādījām, ka mēs tomēr viens par otru stāvam un krītam laukumā un parādījām to raksturu, kas īstenībā ir ļoti svarīgi. Raksturs un cīņas spērs dominē šajā spēlē? Jā, noteikti. Protams, otrajā puslaikā arī iznācām ārā un bija pilnīgi cita enerģija aizsardzībā. Bijām daudz saliedētāk, komunicējām labāk, un es domāju, ka mēs savā veidā varbūt atradām kaut kādu atslēgu, kaut kādu sadarbību, tas klikšs kaut kāds bija uz otrā puslaika iznākot ārā, jo pēc spēles ar Turciju gribējās ne tikai sev, bet arī faniem un visiem pāriem parādīt, ka mēs tomēr neesam te atnākuši vienkārši uzspēlēt basketbolu, mēs esam cīnīsimies katrā spēlē. Fizisks basketbols, kā tu pats jūties? Labi, jūtos labi, tagad gandarījums sajūta, protams, tas tagad pēc tāda grūta treniņa, tikai šitas daudz nozīmīgāks, daudz svarīgāks, un, protams, ka pēc uzvaras gandarīt sajūta, bet daudz laika nav priecāties jau rītā spēle pret Serbiju. Jā, tu pieminēji sākumā komunikāciju, to varēja redzēt no malas. Ļoti daudz runājāt laukumā, šķiet, ka tas palīdz. Jā, noteikti. Tas bija viens no uzstādījumiem gan mums kā saspēlniekiem ar Kristeru Zorīku, protams, Lomašu un vispār bumbas kontrolētājiem savā komandu kopā vienmēr. Un, jo vairāk, jo labāk vienkārši parunāties, mierīgi nomierināt, pātrināt tempu vai palielināt. Tā kā es domāju, ka tas izdevās. Kā palikt spēlē, zinot, ka nekrīt? Arī pretiniekiem, bet pirmkārt jau jums turpinājāt spēlēt tomēr. Jā, noteikti. Mēs turpinājām spēlēt un mēģinājām, ja nekrīt, zinājām, ka ar aizsardzību būs jāsit. Un, protams, kā jau minēju iepriekš, bija tās daudzās kļūdas pirmajā puslaikā, bet otrajā puslaikā iznācām un parādījām, ka mēs esam arī laba komanda aizsardzībā, ka nebūs tā, ka mums brauks pāri kurš katrs. Ņemot vērā tās igauņu personālijas, viņiem ir tas sastāvs, kas ļauj daudz svičot. Kā vispār tam gatavojāties un ko tas tev varbūt kā mazajiem maina, cik sarežģītāk ir veidot un organizēt komandas spēli tajā brīdī, kad principā nesanāk varbūt uzreiz izveidot situācijas no pick and roll? Jā, es domāju, ka tas savā ziņā ir kaut kāds varbūt nepierastāks tāds aizsardzības tendence, par kuru spēlēt pēdējā gada laikā, jo tas paliek arvien modernāk un populārāk, ka svičo visi 1-5. Tā kā nav nekādi attaisnojumi, ir jāpierod pie tā. Man patīk, ka pret mani svičo. Es domāju, ka es varu izmantot savas ātruma īpašības un iet garām sāsnāt situāciju. Es domāju, otrajā puslaikā arī sanāca daudz vairāk izprovocēt kaut kādas piezīmes un atrast brīvus komandas biedrus. Un kopumā tas, ka viņi daudz spēlē ar Henriju Drēlu, pret kuru tu esi daudz spēlējis jaunatnē, ar ko tu esi labi pazīstams, bet viņš tomēr ir vairāk tāds trešais numurs. Cik grūtāk varbūt, vai kādu pielāgošanos tas prasa no tevis spēlējot pret tādiem augumā, varbūt ne tiem fiziskākiem, bet tādiem lieliem aizsargiem? Jā, es domāju, ka tas pēc savā ziņā atvieglojums ir, jo man personīgi nērtāk ir spēlēt pret tādiem, kas varbūt ir mazāki un kas iekošās tā kājā un 40 minūtes vienkārši nepiekūst. Tā kā, es nezinu, piemērs varētu būt Kampaco, piemēram. Tā kā es domāju, man parocīgāk ir, ka man varbūt nekrampē tik daudz, es varu brīvāk ievadīt uzbrukumu un jā, man tas patīk. Pārbaudas spēlēs izskatījās, ka bija brīži, kad mēs tā ļoti mērķtiecīgi meklējām Kristapu tajās postapu situācijās. Tagad vismaz pirmajās divās spēlēs tās situācijas nav bijušas tik daudz. Kā tu to skaidrotu, kā komandas pamats saspēles vadītājs? Kā tu redzi vispār to veidu, kā mēs viņu integrējam uzbrukumā? Jā, es domāju, ka pirmajā spēlē noteikti kaut kā varbūt mēs visi bijām tādi... Es pat nevaru izstāstīt vārdos, tādi pārdegām nedaudz varbūt. Gribējām iet visi, mēs to sasteidzām metienus, bija ļoti slikts uzbrukums, ļoti slikta aizsardzība un rezultātā mēs izskatījāmies, ka mēs vienkārši esam izgāzušies. Bet es gribēju teikt, ka šodien daudz naturālāk mums viņu sanāca atrast jau. Viņš pats ir ieņēmis vairāk pozīciju, tāpat kā viņš, tāpat arī vispārējā. Mēs kaut kā noskaņojāmies citādāk uz šo spēli un tas daudz brīvāk sanāca. Nebija tā, ka mēs tur, tagad mēs 10 reizes pēc kārtas spēlēsim tur. Tas viss bija brīvi, mēs kā saspēles vadītāji un pārējie arī, protams, lasījām tās situācijas. Viņi dažbrīd atstāja brīvu, dažbrīd viņš pats ierāvās. Tā kā es domāju, ka tā arī ir ar katru spēli vajadzētu būt labāk un labāk. Noslēgumā no manis tāds varbūt drusku nenopietns. Tu esi spēlējis Belgradā ar Feneru. Tas, ko mēs šodien redzējām arēnā, var kaut kur tam to pielīdzināt? Es domāju, skaļuma ziņā noteikti, bet tas, ka tie serbi un grieķi ir tādi nedaudz dullāki un varbūt asāks vārds kaut kāds saka, un tās dziesmas, kas viņiem ir nedaudz citādākas, bet skaļums noteikti ir. Mums ļoti patīk tiešām. Arī igauņiem labi fani ļoti ir. Artur, pirms spēles treneri teica, ka nenormāli svarīgi būs pret igauņiem tieši tā aizsardzība, fiziskā spēle. Var teikt, ka šodien sanāca realizēt to, ko treneri teica? Es gribēju teikt, ka jā. Es domāju, tīpaši otrajā puslaikā tam ir jābūt kā piemēram, kā mums jāspēlē aizsardzībā. Arī, ja kaut kur sanāk tās kļūdas, vienmēr būs. Nevienmēr mēs nokomunicēsim precīzi, bet tas, ka mēs spējam
viens otram palīdzēt un tajā pašā laikā arī turpināt izpildīt to spēles plānu. Tas ir ļoti svarīgi mums, un tas, ka mēs sev parādījām, ka tas raksturs mums tomēr ir un cīņas spērs, tas ir ļoti svarīgi. Artur, vai šo spēli var raksturot ar atslēgas vārdiem pacietību un turēšanos pēc spēles plāna, jo vadībā izvirzījāties tikai 3. ceturtais pašās beigās un turpinājāt izmantot tristapu, vai var piekrist, ka tā pacietība un spēles plāns bija? Jā, noteikti. Es domāju, kā komandas, kas mums te esam 5-6 tādi, kas ir tādi vokālāki džeki, mēs arī, kad bija brīdis, ka man liekas bija virs 10 punktiem, mēs bijām lejā, mēs vienmēr mēģinājām iedot to komandām mieru, kad spēle ir gara vēl, un tas nebūs nekāds, kā amerikāņu futbola izteiciens, ka nebūs nekāds Hail Mary, tagad vienā situācijā uzreiz atnāksim atpakaļ, tas būs solis pa solim, un otrajā puslaikā ar to aizsardzību mēs tomēr arī atradām sev brīvus metienus un spējām realizēt. Fani jau ir izgriezuši video sociālos tīklos, ka tu minūtes pārtraukumā saki džekiem tikai mieru. Kā tu saglabāji to mieru, izties, ka tu laukumā bija viens no mierīgākajiem? Es domāju, ka tas ir arī tās, vēl projām tās skudriņas tomēr skrien, tas ir čempions Latvijā, ir fani ir abās pusēs un gribās parādīt gan sev, gan komandas biedriem, gan visai pasaulē, kad tu gribi un ka tu vari, un tas varbūt dažreiz arī uzdzen tās emocijas tik augstu, un man liekas vienkārši, bet mēs visi, es domāju, pilnīgi visi arī ļoti labi reaģēja, un es nebiju vienīgais, kas teica mieru, tā kā mēs visi viens otru nolasījām to, ka mēs esam mierīgi un pacietīgi arī turpinājām spēlēt. Pēdējais, tu manis, ka 3 mazajiem spēlējāt, likās salaudzēt tu spēli daļai tajā brīdī tieši, jo Dāvim bija 4, un bija jāatrušās 3 mazajiem spēlējāt, liekas, ka labāk bija tas ritmus, kā to tu. Nu, es vienmēr esmu piekrities, ka vairāk ballhandleri spēlē un mēs varam rotēt, mums viņi ļoti daudz ir. Un, man personīgi vieglāk ir, man liekas, citiem vieglāk ir, Lomažam vieglāk ir, mēs varam viens otram, nav tā, ka visu laiku vienam tas nesis jāuzņemās ir, bet kāds tāds ir tās darbiņš, tāds ir tie mazie. Tur paturpina nedaudz vēl par to pacietību, ko tu jau labi izstāstīji, bet tomēr pirmo reizi vadībā pēc Zorika trojkas bijām 3 punktnieki 3. ceturtais beigās. Kā spējāt saglabāt to pacietību? Jā, tā ir tā neatlaidība, es domāju. Tā ir tā sajūta, kad varbūt paši mēs jutāmies, ka mēs izgāzāmies pirmajā spēlē par Turciju un mēs negribējām atļaut sev justies, kā mēs jutāmies pēc spēles par Turciju garderobē un ticējām līdz galam. Tas ir pats svarīgākais. Mēs ticējām līdz galam, protams, izklausās klišejiski atkal, bet tas arī bija tas, kas notika.